starts 10, labais 6, 20 jā. Tramplīnā, labais 5 iekšā. 50 tramplīnā, kreisais 5, 10, labais 4, 30. Roters no labās, no labās. 20, kreisais 4, plus 50 tramplīnā, roters no labās. No labās. 10, labais 6. 10 tramplīnā, kreisais 4. Jā. 50 tramplīnā, roters no kreisās. No kreisās. 20, labais 5, 4 pār tramplīnu. Jā. 20 tramplīns pa vidu, 30, roters no kreisās. No kreisās, brauc. 30, labais 4, uz tramplīnu, uz labais 6, 50, roteris no kreisās. Roteris no kreisās. Uz kreiso 5, uz 4, uz tramplīnu pa vidu. 5 uz 4, jā. Tramplīnu pa vidu. Tā. 100 gar baļķiem. Jā. Pie kokiem tramplīns pa vidu, 50 roteris lēns no kreisās. 50 no kreisās. 50, kreisais 4, 3 pie A staba. 20, kreisais 4 iekšā. 20, kreisais 4 iekšā pār tramplīnu, 30 tramplīnā roteris no kreisās. 20, kreisais 5 pār krustu. Uz kreisais 5 mežā, jā. Tramplīns pa vidu, 70. Jā. Uzmanīgi, roteris lēns no kreisās precīzi. Brauc. Jā, vajadzēja vēlāk bremzēt šeit, gan samīzos pa daudz nekas. Uz kreisais 6 uz 5, pie koka. Uz 5, jā, pie koka. Jā. 150 tramplīnā pa labo, 70 roteris lēns no labās. Pa labo. Brauc. Dod. No labās. Uz labais 5 lejā. Jā. Uz labais 5 iekšā pār tramplīnu. 30 pa vidu. Jā. 100 roteris no kreisās. 20 kreisais 4 mīnus šaurs. 50 labais 3 uz roteris no kreisās. Roteris no kreisās. Uz tramplīnu. 20, kreisais 3, 2. Turēt. Uz labais 4. Uz labais 5. Uz tramplīnu pa vidu. Jā. 20, roteris no kreisās dubļi. 20, labais 2, iekšu negriezt. 10, kreisais 3, uz 4. 10, labais 4, uz līkumains. Jā. 20, roteris no labās. 50, finish. 30, tramplīnā, labais 3. 20, kreisais 3. Jā, bet rallijas finišā. Kaut kā es pirms tā viena rotera nevajadzīgi samīzos tur sekundes atstāju. Jā, bija tur vietiņas pāris, bet nekas, jo viņš tā... Nu, sekundes es kaut kādas atstāju, jā, bet no overall... Nē, nu rallijas finišā, te jau manīs, kas tur sanāks. No. Labi, ka izdzīvojām.